Rīgas Stradiņu universitāte ir vadošā izglītības iestāde, kad mums darba devējiem sagato speciālistus, un tāpēc mums veselības aprūpes darba devēja asociācija, kur apvieno vairāk 80 privātās ārstniecības iestādes, ir ļoti būtiska šī sadarbība ar Stradiņu universitāti. Jāatzīmē, ka pēdējos gados tā ir ļoti būtiski ir uzlabojusies, un mūsu sadarbība vainagojas vairākās tādās jomās un arī sasniegtajos rezultātos. Pirmkārt, mums kā darba devējiem ir ļoti svarīgi, lai tā programma, pēc kuras tiek apmācīti mūsu topošie darbinieki, būtu atbilstoša mūsdienām. Tāpēc mēs iesaistāmies gan programmu pārskatīšanā, lai tā atbilstu un būtu līdzsvarā ar citu Eiropas dalību valstu attīstītajās izglītības iestādēs gūto pieredzi un zināšanām. Gan tāpatās mēs iesaistāmies arī apmācības pašā procesā. Sestā kursa studentiem mēs piedāvājam arī šo zināšanu bāzi praktiski apgūt pie mums, jo man mūsuprāt ļoti būtiski arī topošiem mūsu darbiniekiem izprast un būt ne tikai labiem speciālistiem kā ārstam, bet arī zināt tīri to praktisko, kā darbs tiek organizēts vienā vai otrā ārstniecības iestādē. Bez tā mums ir izveidojusies arī ar Stradiņu universitāti ļoti veiksmīga sadarbība tīri jaunu, teiksim, speciālistu skološanā, izskološanā, tas, kas ir saistīts ar normatīviem dokumentiem. Droši vien liela daļa no sabiedrības ir sevišķi tā, kur ir vairāk iedziļinājusies medicīnas speciālistu izglītības sistēmā, kā tādā ir saskatījuši to smagnējību, kas šobrīd arī šajā procesā ir. Mums ir ļoti laba sadarbība, kur mēs kopā, teiksim, uz viena viļņa, ja tā drīkstētu teikt, darbojamies un cīnamies ar veselības ministriju atsevišķu normatīvo aktu grozījumu veikšanai, kā piemēram, es tādu veiksmīgi gribētu minēt rezidenti, kur mācās pa valsts budžeta līdzekļiem, šobrīd drīkst pēc tam pēc beigšanas strādāt tikai publiskajās ārstniecības iestādēs valsts vai pašvaldības kapitāla sabiedrībās, nu, mēs kopā cīnamies, lai varētu atļaut arī pie mums, pie privātiem, bet pie nosacījumiem, ja mēs sniedzam valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus. Tāpatās ir iestrādes, kur mums noteikti ir kopā daudz darāmā tīri par apmācības procesu kā tādu, pilnveidošanu šeit jau plašākā kontekstā, ne tikai kā Stradiņu universitāte. Šeit, es domāju, gan sertifikācija, gan resertifikācija, gan jaunu metožu apgūvi, jo mūsu skatījumā tas ļoti smagnējs un nevienmēr tas ir pacientu un studenti interesēs.